Re, viss ēters ir te! Gan cilvēkiem ar kustību traucējumiem, gan tiem, kuri pārsnieguši 70 gadus slieksni, ir iespēja pieteikt Covid vakcināciju dzīvesvietā. No jūnija līdz 10. decembrim šis pakalpojums ir izmantots vairāk nekā 21 tūkstot reižu. Un viena no vakcinētājām, kas šajā starpsvētku laikā apbraukā seniorus, ir topošā ģimenes ārste Katrīna Priede. Plašāk stāsts Zandu Ozola Balode. Pavasarī sākot darbu lielajiem vakcinācijas centriem, Katrīna Priede organizēja vakcinācijas procesu un bieži bija redzama televīzijā. Visticamāk tieši Covid pandēmija Katrīnai lika pārdomāt profesijas izvēli. Pirms 5 gadiem viņa bija ieguvusi medicīnisko izglītību, bet nestrādāja profesijā. Vasarā Katrīna izlēma pamest administrēšanas darbu, lai kļūtu par ģimenes ārsti. Šogad tā kā pieņēma lēmumu, ka es došos tomēr rezidentūrā. 5 gadi ir pagājuši, jā, 5 gadu pauze, jo ilgāks laiks paiet, jo tās zināšanas tā kā noplok vairāk. Tā Covid situācija laikam arī tā kā pamudināja vairāk domāt par to praktisko medicīnu. Es esmu ģimenes medicīnas rezidente, kas nozīmē, ka pēc 2,5 gadiem es būšu ģimenes ārsts. Šajā starpsvētku nedēļā Katrīna jau agrā rītā kāpja mašīnā un līdz vēlam vakaram apbraukā Rīgas seniorus, kam pieteikta mājas vakcinācija. Jūlijas kundzei pēc dažām nedēļām apritēs 86 gadi. Viņai pārvietoties grūti, slidenajā laikā arī bail paslīdēt, tāpēc pirms 2 nedēļām pieteikta vakcinācijai mājās. Lūk, tā ir pirmā. Johnson man taisīja. Ko jūs man potēsiet? Potēsim modernu, kā teicām. Par to, ka jāvakcinējas, nešaubījās vakcinēt arī Jūlijas ģimeni. Mums centralizēti darbā ļoti labi. Varēja izvēlēties, kādu vakcīnu gribu. Manu ģimenes ārsti pat atlaida, jo viņa nevakcinēja. Nākamajā šodien Katrīnas maršrutā ir Fjodors un Asja. Sieva nevēlas filmēties, taču Fjodors pastāsta, ka viņam ir 88 gadi. Visu mūžu baidījies no potēm, tāpēc tikai šodien saņem pašu pirmo Covid vakcīnas devu. Dēls teica, ka vajag. Viņi visi sapotējušies. Un arī ierobežojumi mērķēt uz to, ka nevaru apmeklēt dakteri kādas ieftādes. Tā es sapratu. Bez potes nekur. Fjodora sieva aizkadrā piebilst, ka atšķirībā no vīra pati par poti lēmus, jo paziņu lokā dzirdējusi daudz traģisku stāstu par Covid sekām. Strādājot no 8 līdz 6, apmēram tā, 20 līdz 25 cilvēkus var. Vakardien šajā laika posmā izdevās savakcinēt 22 cilvēkus, šodien ir plānots 24. Lielākoties jau cilvēki gaida, ja? un viņi ir priecīgi, ka pie viņiem atbrauc. Un turklāt daļa no šiem senioriem ir vientuļi seniori, kuriem es esmu vienā personā esmu kā ārsts, kas viņus vakcinē, bet arī cilvēks, ar kuru viņi var mazliet kaut bet pasocializēties. Zandu Ozola Balode, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.